Sveiks, Flop! Labrīt, Pedžet! Es meklēju dāvanu Sulai. Viņai ir dzimšanas diena. Kā redzi, mums ir nopietnas darīšanas. Tās nu dien ir nopietnas darīšanas. Ko tu vēlies viņai dāvināt, Bing? Nē. Es dāvināšu Sulai šo... Kā tu domā, Bing? Sulai patiktu šāds milzu auto? Jā! Skaties, Flop, tam ir kravas kaste, lieli riteņi, un tas rūs brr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 
Viņai patīk laumiņu spārni, tie spīd, un dejot viņai patīk. Un viņas burvju nūjiņa. Vai viņai patīk mašīnas? Nē. Varbūt abi kopā pameklēsim kaut ko, kas viņai patiktu. Jā, kaut ko spīdīgu. Re, tas spīd. Nudien, spīd. Bet vai tas patiktu arī Sulē? Nē, Sulē tas nepatiktu. Kā būtu ar šobiņu? Muļķīti, Flop. Tagad nav laiks vannai, bet dzimšanas dienai. Sulē patīk viss, kas spīd un vizuļo. Vizuļo? Tad es zinu, kas jums vajadzīgs. Ko jūs teiktu par šo īpašo rotējošo nūjiņu? Tā vizuļo! Man patīk! Rotējošā nūjiņa Sulē noteikti patiks. Vai pirksim to, Bing? Jā! Jums vajadzēs arī dāvanu maisiņu. Tā griežas! Paldies, Flop! Paldies, Pedžet! Sulē ļoti patiks, Bing. Rīkstu to panest, Flop. Protams. Paldies, Pedžet. Uz redzīti. Atā, Flop. Atā, Bing. Cerams, Sulai patiks dzimšanas dienas dāvana. Atā. Paldies. Varbūt ieliksim nūjiņu atpakaļ maisiņā un aiznesīsim Sulai viņas dāvanu uzreiz? Labi. Zaļais zaķis, Bing. Dosimies pāri. Flop, es paskatīšos, vai ar nūjiņu viss kārtībā. Uz ielas nē, Bing. Pagaidīsim, kad tiksim parkā. Labi. Man ļoti patīk šī nūjiņa, Flop. Jā. Tā Sula ir brīnišķīga dāvana, Bing. Un Sula priecāsies. Gatavs? Varbūt varam atdot Sulē viņas dāvanu rīt. Mēs to varētu, Bing. Bet Sulas dzimšanas diena ir šodien, un viņa tevi ļoti gaida ciemos. Jā. Vai negribi piezvanīt, Bing? Jā, labi. Sveiks, Bing! Man šodien dzimšanas diena, un tu esi mans pirmais ciemiņš. Un paskat, kas man ir! Un tev man ir oranža. Ņem! Sveiks, Bing! Sveiks, Flop! Sveika, Amma! Izcepu burkānu maizītes un svētku torti! Un mēs esam sagatavojušas daudzas spēles! Un, Flop, lūk, taurīte arī tev! Paldies! Daudz laimes dzimšanas dienā, Sula! Vai redzu dāvaniņu jubilārē? Tas man! Mana dāvana! Bings izvēlējās tev īpašu dāvanu, Sula. Daudz laimes, Sula. Nūjiņa! Paldies, Bing! Un tā griežas! Sula! Paskat, ko tev uzdāvinājis tas gudrais zaķēns! Man patīk! Man arī patīk nūģiņa. Gribēju to paturēt. Jā, es saprotu. Bim, paskaties uz Sulu. Tava dāvana padarījusi viņu ļoti laimīgu, vai ne? Jā!
Šī ir mana visjaukākā dāvana. Paldies tev, Bing! O, oh, malacis mazulīt! Tu esi ļoti dāsns. Flop, es nezināju, ka tā spēlē mūziku. Kā man tā patīk? Pamēģini tu, Bing! Jā! Mana nūņa ir brīnumaina. Es to izvēlējos priekš tevis. Paldies, Bing. Jā. Sveiki, Sulai bija dzimšanas diena. Tāpēc izvēlējos viņai ļoti, ļoti jauku dāvanu. Tā bija mirdzoša un rotējoša, un es gribēju to paturēt. Bet man tā bija jādod Sulai. Sula bija sajūsmā! Viņa atrada mūziku, kas padarīja nūjiņu vēl jaukāku. Grūti atdot dāvanu, kuru vēlies paturēt. Bet, kad atdot to draugam, arī pats vari paspēlēties. Dāvināt dāvanas? Bingam tas patīk. Daudz laimes, Sula! Ko tu celsi, Bing? Torni! Tik augstu kā es! Tik augstu kā tu? Tā tev vajadzēs vairāk kluču. Sveiks, Flop! Sveika, Koko! Sveiks, Čārlī! Man somā ir jauni flomīši ar spīdumiņiem, un man ir visādas krāsas. Man īpaši patīk lilā. Gribi parādīšu? O, kas tas, Bing? Man ir kluči. O, es tos atceros! Kādreiz tie bija manējie! U, varu paņemt? Bet man to kluci vajag manam turnim. Vai kluču nepietiks jums abiem? Āre, Čebing! Tavam turnim! Paldies, Flop! Es taisīšu varavīksni un sākšu ar smukāko lilā krāsiņu. Tā ir mana mīļotākā. Turnis ir gandrīz augstāks par tevi, Flop! Vai tas ir gandrīz tik garš kā es? Vēl nav. Tev vajag vēl klučus. Tāda indigo. Smuko lilā indigo, zilo zaļo dzeltēno, krāsiņas tā kārtojas, barvīgznītē saliekās. Lūk. O, ujujujuj, tavs torni sāk līgoties. Tagad ir tik garš kā es. Gandrīz, Bing. Zilā. Zaļā, dzeltenā. Neapēto, Čārlī. Kluču seļ, nevis sēd nost. Kukū. Vēl nav sarkanā kārta. Sārcātais ir manas varvīksnītes beigās. Vēl trūkst oranžās krāsas. Sauriet oranžu sārcārto, varvīksnītē ielīgo. Krāsiņas tā kārtojas, varvīksnītē nolaižās. Sārts, oranž, dzeltens, zaļš, zils, indigo, lilā. Un kā tagad? Vēl vienu klucīti un tornis būs tik garš kā tubīņa. Vēl vienu klucīti. Vēl tikai sārts sārtais. Vai, kur palicis sārts sārtais? Tas ir pie Čārlija. Nekušā to Čārlija! Ā, pīkstis. Atdod Čārlija. Še, tu vari ņemt pīksti. Man sārcārtais vajadzīgs varavīksnei. Bet man torņa pabeigšanai. Viņš neados, kulcīti, nekad neados. Ja vien viņu nesasmīdināsi. Skat, skat, Čārlīj! Krāsiņas tā kārtojās, varavīksnītē nolaižās. He, tu viņu smīdini, Čārlīj! Nē. Čārlijam patīk spēlēt kukū spēli, taču, ja gribi atgūt klucīti, mums viņš patiešām jāsasmīdina. Es zinu, ir kaut kas, kas Čārlī vienmēr sasmīdina. Skat, Čārlī! Čārlī, skat! Vup, vup, vup! Vaidie! Oh, mans tornis! Tas vēl nebija gatavs!
Tas bija gandrīz tik garš kā es, bet tu nogāzi. Bet mums izdevās. Mēs atdabujām kucīti, un mana varvīgsna gatava. Oh. Hei, tu sagāzi manu torni. Tu sajauc manu varvīgsni. Tagad man tā jāliek no jauna. Es domāju, ka mēs ar klucīšiem spēlējamies, nevis strīdamies. Es taisīju varavīksni. Jā, kas par to? Es taisīju torni. Tā gan. Kamdēļ mums neuztaisīt abus? Bet mēs nevaram uztaisīt varavīksni un torni, Flop. Mums nepietiks kluču. Esi pārliecināts? Uzcelsim jaunu torni, visi kopā. O, mēs varam celt varavīksnes torni. Laba doma, Koko. Redzi, Bing, lilā jāliek te. Indigo kopā šeit. Tavs klucītis nākamais, Bing. Tas nav mans tornis, Flop. Vēl nav. Tagad zilā, kā varavīksne. Es zinu, tagad zaļā. Un te dzeltenā? Dzeltenā. Oranžā? Oranžā. Vēl viens klucītis. Un sarkanā. Kāda skaista varavīksne. Skat, sarkanā, oranžā, dzeltenā, zaļā, zilā, indigo un lilā. Skat, Flop, turnis ir tik garš kā es. Mālacis, mazulīt, cik skaists varavīksnes turnis. O-o! Čārlijs prasa sarkano klucīti. Nāc, Čārlī, nogāžam vēl vienreiz. Jā, ceļam no jauna un vēl! Sveiki, es uzcēlu torni, gan drīz tik garu kā es. Tas bija augsts. Tad, Koko to nogāza un es biju dusmīgs. Tāpēc es izjaucu Koko varavīksni. Un tad dusmojas Koko. Tad mēs kopā uzcēlām varavīksnes turni un kopā to nogāzām. Bija jautri. Man patika mans turnis, bet jautrāk taisīt varavīksnes turņus ar Koko. Spēlēties kopā? Bingam tas patīk. Paspēlēsimies vēl! O, es pievinu šo dziesmu! Dejo arī tu, Čārlī! Jā, paskatīsimies kā Čārlīs dejo! Čārlī! Jā! Malacītis, Čārlī! Domāju, Čārlīs drīz sāks staigāt. Čārlī! Saturies, Čārlī! Tu drīz staigāsi! Kad Čārlīs sāks staigāt, Flop? To grūti precīzi pateikt, Bing. Izskatās, ka viņš ir gandrīz gatavs. O, tas ir varani! Nejojam vēl! Kāda dziesma tālāk? Ok, tā! Jā! Man patīk tā dziesma! Esi uzmanīgs, Čārlī! Čārlī! Lūgtum! Mana šķindošā kurpīte, Čārlī! Parādīs? Jā, skaties! Bet tā tev ir par mazu, Bing! Reiz Bings bija maziņš! Re, tas esmu es, šķindošajās kurpītes! Tu biji tik smukiņš, Bing! Kur tad otra? Es nezinu. Te nav. Tā noteikti slēgties. Es nezinu, kur. Šķindošā kurpīte. Šķindošā kurpīte. Šķindošā kurpīte. Šķindošā kurpīte. Čārlī, šo nē. Šī jau ir atrasta. Šķindošā kurpīte. Es atradu. Tā ir smirdīga zeķe. Šķindošā kurpīte! Šķindošā kurpīte! Kur tā ir? Es atradu!
Tada! Uzvelc tās, Bing! Viena, divas, šķindošas kurpītes! Paldies, Koko! Cik mīlīgas! Tev ir pārāk liela spēle! Džingu, džingu! Paskaties, Flo! Esi paaudzies, Bing! Jā, esmu izaudzies! Paskaties uz šķindošajām kurpītēm, Čārlī! O, Čārlī! Vai drīkst tās piemērīt? Nu... Tikai uz minūtīti, Bing! Es tev tās uzreiz atdošu! Nu, labi! Tev arī pārāk lielas kājas, Koko! Netaisos tās vilkt kājās! Re! Ahā! Tavi pirkstiņi staigā! Šķindu, šķindu! Šķindošās kurpītes! Pamēģini tu, Bing! Labi! Tipu tapu, tipu tapu! Ļausim tās piemērīt Čārlī! Oh, lieliska doma! Labi! Sēdi mierīgs, Čārlī! Der kā uzlietas! Un viņam ļoti patīk! Nāc, Čārlī, dancosim! Čārlīm patīk manas šķindošās kurpes! Tā ir, vai ne? Flop! Čārlīs iet! Čārlīs pagājās šķindošajās kurpītēs! Nu, dien! Bing! Tavas kurpes pamudināja Čārlīju staigāt! Tā ir! Tā ir! Jā! Čārlī! Tu staigā! Ak, Čārlī! Čārlī! Tu, Binga, kurpītēs spēri pirmos soļus! Tu izskaties tik smukiņš! Paturi tās! Bet tās ir manas! Tev! Tās tāpat vairs neder, Bing. Un Čārlijam tas ļoti, ļoti patīk. Jā, bet tās ir manas kurpes. Šķiet, Čārlijam šķindošās kurpītes patīk gandrīz tikpat ļoti kā tev, Bing. Varbūt viņš var ar tām paspēlēties. Tikai mirklīti. Jā, tikai mirklīti. Nāc, Čārlī, uzvilksim to atpakaļ. Bings grib tev palīdzēt, Čārlī. Jā, drīksti paņem šķindošās kurpītes, bet tikai uz brīdi, Čārlī. Jā. Nu, re? Čārlīs saka, paldies, Bing. Interesanti, vai viņš atkal ies? Aiziet, Čārlī! Čārlī! Ak, Bing! Čārlīs atkal paspēra solīšas! Paldies, Bing! Vari paturēt mana šķindošās kurpītes! Ah, mālacis mazulīt! Sveiki! Es atradu savas šķindošās kurpītes, bet tās man bija par mazu! Jo esmu izaudzis. Tad es uzvilku tās Čārlijam, un viņš gribēja tās paturēt. Es jutos jocīgi. Jo tās ir manas kurpītes. Tad Čārlijs pēra savus pirmos solīšus. Un mēs visi tās sapriecājāmies. Es teicu, lai Čārlijs kurpes patur, jo viņam tās ir vajadzīgas. Šķindošās kurpes? Bingam tās patīk. Un nu? Patiks Čārlijam! Flop! Flop! Mana Ana atnākusi paspēlēties! Re! Tā pazudusi! Pazudusi? Kur? Es to atradīšu! Labi! Aha! Atradu Flop! Aha! Ai, tā atkal pazudusi! Varbūt pameklēsim to kopā? Ņā, rokā esi! Neļautai aizmukt, Bing! Skat, Flop!
Lūk mana ēna un te tā vējā. Tā man jādarina. Jā, ēnām ļoti labi padodas atdarināšana. Sveika, mazo ēniņ. Uup! Nu tā vairs nav tik mazā. Mana ēna arī ir gara. Bup! Mana sāraujas! Es esmu sarāvies! Vup! Da! Da! Du! Du! Di! Di! Paspēlēsim citu spēli! Labi! Varbūt... Ēnu ķermenis! Jā! Tu būsi briesmonis? Jā! Tev jādzinās man pakaļ un jālec virsū ānai! Es iršu tavu ēnu! Saulīti mūs neredz. Iesim tur. Rekurī! Ēnu briesmonīs! Tagad es esmu ēnu briesmonīs! Man pakaļ dzenas ēnu briesmonīs! Es nāku tev pakaļ! Flop, tava āna pazudusi! Patiešām! Paskat! Bing! Cik liels mākonis! Aiz mākoņa saulīti mūs neredz! Ej prom, mākonīt! Es tevi aizpūtīšu! Palīdzi, Flop! Labi! Baidos, nekas nesanāks, Bing! Bet vēl ir mana kārta tālot ānu briesmoni! Rādās būs lietus, Bing! Nāc, Bing! Skriesim iekšā! Nē, es gribu spēlēt briesmoņus! Aši, iekšā! Nē, es negribu! Teici, tu izmirksi cauri un cauri! Nē! Paskatik! Flop! Mana āna vēl ir laukā! Tā salst un samirks cauri slapja! Tava ēna vienmēr ir tev līdzās, Bing! Tā nevar būt laukā, ja tu esi šeit. Kur? Kur? Ja gribam to atrast, tev jāparādās gaismiņā. Mans lukturītis! Jā, tajā ir daudz gaismiņas. Skat, Flop! Tava āna ir tev aiz muguras! Sveika vēlreiz, ēniņ! Kur ir mana āna, Flop? Dod! Paskatīsimies. Es gribu to atrast. Labi. Ānā! Kur tu esi? Ānā! Bing! Es nevaru to atrast, Flop. Iedod man. Ēna ir tev aiz muguras. Mana ēna ir atpakaļ! Nu, dien! Nu, gaisma redz tevi, bet tu savu ēnu. Es esmu ānu briesmonis! Malacis, mazulīt!
Sveiki! Mēs ar Flopu spēlējam manu ķerenes. Tas bija jautri. Kad man bija jāvada, atpeldēja mākonis un sāka līt. Man bija jāatstā Jāna slapjumā, un man tas nepatika. Flopam bija lukturītis, un kad gaismā ieraudzīja mani, es atkal atradu savu Ānu. Āna vienmēr ir tev blakus, lai kur tu būtu. Ja tevi neredz gaismiņa, Āna nevar nākt ar tevi spēlēties. Ēnas, Bingam tās patīk. Un tagad jāvada man. Sula! Zīmēt uz sienām ir nedarbs. Viss kārtībā, Bing. Es palūdzu Sulu palīdzēt man uzgleznot uz sienas skaistu gleznojumu. Es gleznoju debesis. O, glazno! Es zīmēju koku, lielu koku. Tu gribētu palīdzēt, Bing? O, lūdzu! Jā, lūdzu! Es zīmēju šajā pusē. Tu vari glaznot tur. Nāc! Lūk tā. Nu, kur pa tevi aizvedīs tava otiņa zaķīt? Es glaznošu varavīksni! Es varētu apakšā uzzīmēt zālīti, Sula? Labi, jā, talajā. Prātīgi! Daudz dzeltenās krāsas, Bing. Tā var nopilēt. Zeltens, zeltens, man uz galvas. Man jābūt garākam. Uz kā tu varētu pakāpties? Drīkst uzkāpt uz šķeblīša? Protams. Lūdzu, Bing. Tagad vari aizsniegt debesis. Ta-ta-ta-ta-ta! Prātīgi! Bing-ha! Pamēģini darīt šādi, lai krāsa tik dikti nepil. Iemērcotiņu, nospied, tā, un nekas nepil. Pālaidnīgais zaķēn, nāc šurp! Iemērc. Iemērc. Nospied. O! Nospied. Malacītis. Tad nepilēs. Mums nu gan būs gleznojums. Izlocījies savērpies koks un tik daudz krāsu. Kādu krāsiņu tagad, Bing? Sarkano. Nē, Bing! Ņem sarkano otu! Šī ir sarkana! O, paskat! Oranža! Ja tu sajauci krāsiņas! Paņem sarkano otiņu, tad krāsas nesajauksies! Re, kur sarkanā ota! Neaizmirsti, Bing! Iemērc! Iemērc! Nospied! Nospied! Un krāsiņa nepilēs! Bing! Mans koks! Tu visu saķāpāji, Bing! Piedod, Sula! Nē! Tagad ir vēl trākāk! Pārbīdīsim soliņu šurp, lai tu nesakrāsotu Sulas darbiņu. Bet man to vajag varavīksnei. Bing, atdod Sulai to otiņu. Tu varēsi paņemt šo? Iemērc, nospied. Krāsiņa vēl pil. Jauš! Tap, tap, hei! Tap, tap, tap. Bing! Tu sapostīji manu koku! Vaidie! Tava varavīksne sašļakstījusies visur. Mana varavīksne līst! Viss ir samačkājies! Sula! Izskatās, ka Binga varavīksne uzlījusi arī tev. Iesim sakopsimies, labi? Labi. Kāpēc krāsiņa līst, Flop? Interesanti.
Es aizmirsu nospiest. Jā. Apšļakstīju sulas koku. Tas ir nošļakstīts un krāsains. Piedod, Sula. Es negribēju apšļakstīt to koku. Visas krāsiņas sajaukšas un pē. Un krāsainas. Skat, no kurienes te uzradās šīs skaistās puķītes? Es neredzu puķes. O, es tās redzu. Re, Sula, kādas puķītes? Cik smukiņas. O, es arī tā gribu. Varavīksnes puķītes. Tieši tā. Varavīksnes puķītes. Budap. Pēc tevis, Amma. Paldies, Flop. Pup, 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 pup. Skaties, cik tev skaists koks, Sula. Brīnišķīgi. Ar skaistām varavīksnes puķītēm. Jā, mēs uztaisījām varavīksnes koku. Vai tagad ir gatavs? Jā, gatavs. Malacis, mazulīt. Un tu arī malacis, Sula. Sveiki, mēs ar Sulu glaznojām uz sienas. Es zīmēju lielu varavīksni debesīs un iemercu otiņu krāsā, bet aizmirsu to nospiest. Mana varavīksne sapilēja uz sulas koka, un viņa noskaitās. Es jutos slikti, bet tad ieraudzījām, ka rokas atstājušas puķes. Tāpēc taisījām vēl, un glāzna kļuva brīnumaina. Glāznot uz sienas? Bingam tas patīk. Puķītes. Pagaidi mani! Wow! Racei! Paskat uz to! Tas ir liels racejs! Tas ir ekskavātors! Skaties, cik tam gari riteņi! Skaties! Šķūri iekrāvēji ir mani mīļākie auto. Skaties! Tas rok koku. Tas var noraktiem ko? Ko viņš dara ar to kociņu, Flop? Nezinu. Gribat paskatīties? Līdz bedrē! Jā! Flop, kociņš krīt! Hurā! Aizber bedri! Tagad tas nekritīs. Šķūri iekrāvē ir labākie. Nē, ekskavātors ir labāks. Izskatās, ka tie abi palīdzēja iestādīt kociņu. Atgriezies! Nē, šķūra kungs! Ierociet vēl vienu kociņu! Nav. Es gribu ekskavēt bedri, Flop. Es gribu šķūrēt un iestādīt koku! Jā! Stādīsim koku! Jā! Hurā! Ekskavātors! Šķūris! Pando, izbeidz! Ko? Nešķūrē smiltis manā bedrē! Mums vajag vietu kociņam! Labi! Piedod, Flop. Es nošķūrēju tev smilšu zaķi. Jā, tā gan. Zini, Pando, ja tu atšķūrētu man šurp smiltis, es uztaisītu jaunu. Labi. Pando, neber smiltis manā bedrē.
Es esmu šķūris. Man jāšķūra zeme. Esam gatavi stādīt kociņu. Milnē, mana bedra vēl nav gatava. Un mana smilšu čupa arī. Labi. Gatavs! Malacis, mazulīti. Atradīsim stādīšanai kociņu. Pando! Mana bedre! Ko? Tu aizbēri bedri! Es teicu, lai tā nedari! Es tā negribēju, Bing! Kur mēs stādīsim kociņu? Žēl gan! Tā bija liela, liela bedra kokam! Nu, dien! Tu esi labs ekskavātors! Jā! Un es sašķūrēju kociņam daudz smilšu! Jā! Kā šķūris iekrāvējs. Bet man vispirms bija jāizrok bedre. O, jā! Ekskavātors ir pirmais. Izrokam jaunu bedri, Bing! Jā! Labi! Jaunu bedri! Esmu ekskavātors! Es esmu šķūris iekrāvējs. Jā, nu dien! Paties! Tagad vajadzīgs koks, Flop! Muļķīti, Flop! Tu tak neesi koks! Es jūtos kā koks, un mani vajag iestādīt! Pando! Pasnam Flopa koku! Tā jau labāk! Tagad mums viņš aši jāierok, aši, Bing! Mēs tevi iestādījām, Flop! Es jūtos lieliski iestādīts! Tu negāzīsies, jo mēs izrakām lielu bedri un iegāzām tajā daudz smilšu! Jā! Ratseji ir atgriezušies! Ratseji ir atpakaļ! Nāc nu, Flop! Sveiki! Mēs ar Pando tālojam ratsējus. Es biju ekskavātors. Un Pando šķūris iekrāvējs. Bet Pando sastūma manā bedrē smiltis. Pirms es biju gatavs, un tas nebija jauki. Tad Pando palīdzēja man izrakt dziļu bedri. Un mēs iestādījām Flopa kociņu, kā īstie racēji. Rakdams viens pats vari izrakt tikai tik lielu bedri. Bet, ja rakt palīdz draugs, vari izrakt vēl lielāku. Rakt bedres? Bingam tas patīk. Un arī aizrakt. Paskat, kas mums te ir. Mums šodien paveicies. Bagātības! Nē, Bing. Kartupeļi. Jā, Sulla. Es pavasarī iestādīju mazus kartupelīšus. Un ērti tos iekārtoju dobē. Un tad tie auga un izauga, gluži kā tu un tu. Bet kā? Es par tiem rūpējos ļoti cītīgi. Vai drīkst apēst? Protams, bet tie vispirms jāpagatavo. Bet tie ir netīri. Tas nekas. Iekšā tos nomazgāsim. O, paņemam Pando kravas auto. Lieliska doma. Bing, paskat. Šim ir seja Sulla. Un viņš smaida, Bing. Mēs viņam patīkam. Paskat. Viņam ir liels daguntiņš. Dagunainais karpelīts. Sveiks, Bing! Esmu dagunainais karpelīts. Sveiks, dagunainīt. Nevaram taču to apēst, Amma. Mēs to nevarētu, Amma. Rūpēsimies par to. Mūžīgi mūžos. Mēs to darīsim ļoti uzmanīgi. Bet kartupelīši nedzīvo mūžīgi. Kāpēc?
Ja tos ātri neapēd, tie sabojājas un ir jāizmet. Fui! Neuztraucies, Dagonainīt! Nemetīsim prom! Nāc, Dagonainīt! Hop! Flop! Jā? Mums ir kartupelīts! Dagonainīts! Sveiks, Dagonainīt! Izskatās pēc priecīga kartupelīša. Jā, mēs par viņu rūpējamies. Parādīsim Dagonainītim mājbing! Tev te patiks, Dagonainīt! Te ir slidkalniņš! Lūdzu! Paldies, Flop! Nāc, Dagonainīt! Autori par lielu sula! Viņš var izkrist! O, Dagonainītim vajag bērnu ratiņus! Jā! Look, Bing! Lūdzu, Dagonainīt! Tavi ratiņi! Te ir tualetes! Tev vajag pacisāt, Dagonainīt! Nē, paldies! Es jau pacisāju! Esmu izsaltis! Sarīkosim tējas palīt! Nāc, Dagonainīt! Jā! Dagonainīt, sēdi taisni! Piedod! Tava tēja, Bing! Un tev piens, Dagonainīt! Ko karpeļi ēda, Sulla? Brokoļus un šokolādes kūku. Ņam, ņam, ņam! Paldies, Sulla! Viņš grib spēlēties. Ko paspēlēsim? Slidkalniņš! Viņš ir par mazu! Viņš nobīsies, Bing! Es braukšu kopā ar viņu. Viņam patīk, Sulla! Mana kārta! Labi! Nāc pie manis, Dagonainīt! Viņam tiešām patīk! Vēlreiz vēl! Šoreiz viņš grib braukt ātrāk! Esi uzmanīgs, Bing! Es jau esmu! Ķer viņu! Dagonainīt! Ak, nē! Dagonainīt! Saplēsām Dagonainīt! Bing! Kas vainas? Viņš pazaudējis Daguntiņu! Vai die! Kur tas palika? Es atradu Bing! Jā! Tagad mēs varēsim viņu sataisīt! Tas nelīp klāt, Bing! Salauzām Dagonainīti! Gan jau netīšām, Bing! Paskat, cik kartupeļi esam izaudzējuši! Vai, dieniņi, kas noticis Dagonainītim? Mēs bijām neuzmanīgi, un viņš salūza. Jā. Ko lai darā, mamma? Nu? Lūdzu, nemet Dagonainīti prom. Nē, Bing, bet atceries, kartupelīši nav mūžīgi. Ir kaut kas, ko mēs varētu darīt. Viņam var izaugt jauns Daguntiņš? Nevar, Sulla. Bet vai atceraties, kā mani mazie kartupelīši auga un auga, kā tu un tu? Nu, ja iestādīsim Dagonainīti un viņa Daguntiņu, no tiem izaugs jauni kartupeļi. Pagaidiet mirklīti! Labā kā Dagonainītis! Tā, ietupiniet Dagonainīti šajā podiņā un viņa Daguntiņu te. Viņam tur patiks? Jā! Viņam zemītē ir ļoti ērti. Ērti gan! Mēs to saprūpēsim ļoti uzmanīgi. Kamēr izaugs? Jā. Malacis, mazulīt. Tu arī esi malacīte, Sulla. Mēs ar Sullu atradām smieklīgu karpelīti un nosaucām par Dagonainīti. Mēs viņam devām brokoļus un šokolādkūku. Bet mēs aizmirsām par viņu rūpēties. Ļoti uzmanīgi. Un viņam nolūza Daguntiņš. Tad Āma parādīja, kā izaudzēt kartupeļus no Dagonainīša un viņa Daguntiņa. Mēs nolikām to saulītē, aplaistījām un gaidījām un gaidījām. Dagonainītis nebija mūžīgs, bet skat, viņš uzaudzēja mums jaunus kartupelīšus. Audzēt kartupeļus? Bingam tas patīk. Skat! Dagonainīša mazulīši! Lidziņš! Fuš! Hop!
Ņem, neļauj viņam aizmukt. Paldies, Flop. Oh, Flop, leciņš grib apskatīt pīlītes. Labi, iesim. Vūš! Paskat, pīlītes leciņ. Pēk, pēk. Flop, tā uzpēkšanāja leciņam. Varbūt sasveicinājās, Bing. Pēk, pēk, leciņš arī sveicinās. O tā, tā, pīlītes. Kur dosimies tagad? Leciņš gribētu. O, uz karuselīti. Laba ideja. Iesim. Fūš! Vai neiekāp suņa kakā, Bing? Fūj! Neiekāp tajā suņu kakā, Flop! Tā gan. O, karuselītis! Vari mūs iegriezt, Flop? Jā, tu stingri turies? Jā. Vīj! Ātrāk, Flop! Leciņš grib izkāpt. Labi. Nore. Leciņam sarēba galva. O, jā. Nāc, leciņ. O, es no šeienes redzu ammas māju. Viņa ir dārzā, Flop. Amma! Vari noķert leciņu, Flop? Protams. Labi. Vuš! O, rokā ir. Tava kārta, Bing. Labi. Lūgtum. Leciņ. Amma nepamāja, Flop. Nu, varbūt viņa tevi nedzirdēja, Bing. O, leciņš saka. O, viņš gribot aiziet apsveicināties ar Ammu. Nu, tad iesim. Leciņš, fūš! Tikai neaizmirsti, ui! Suņa kaku. Flop, es iekāpu suņa kakā. Vai dieniņ, aizlec tur, paskatīsimies. Hop, hop, hop. Labi, ka arī leciņš neiekāpa kakā. Tas gan. Kaka, cik riebīga. Neuztraucies, Bing, tīrais nieks. Aiziesim pie ammas, sakopsimies. Labi. Sveika, Amma. Amma, es apstājos kakā. O, paveikas atnācis. Fūj, pēka. Lieta no dienas steidzama. Panāc šurp. Mēs visu jauki nomazgāsim. Bing! Saki man, kur tu tā steidzies, ka nepamanīji suņa kaksi? Mēs ar leciņu ieraudījām tevi no slitkalniņa un nācām apsveicināties. Tiešām? Tad mums noteikti jāsasveicinās. Sveiks, mazulīt, Bing! Sveika, Amma! Tev jāapsveicinās ar leciņu. Kur leciņš? Vai dieniņ, pie manis nav, Bing? Pie manis arī nav! Kur viņš palicis, Flop? Kur ir leciņš? Nesatraucies, Bing. Leciņš tevi kaut kur gaida. Mums tik viņš ir jāsameklē. Es gribu leciņu. O, nesatraucies, Bing. Tev tikai jākoncentrējas un jāatceras, ko ar viņu darīja. Labi. Varani, tā, vai vari atcerēties, kur parkā pēdējo reizi redzēja leciņu? Es nevaru. Es koncentrējos. Bing, paņem šo čiekuriņu. Un iedomājies, ka tas ir leciņš. Kāpēc? Nu, varbūt tas tev palīdzēs atcerēties, ko tieši darījām. Protams. Labi. Leciņam patīk iet uz parku, vai ne? Jā. Ko jūs darījāt vispirms? Apciemojām pīlītes un leciņš teica pāk, pāk. Tu lieliski atceries, maziņais. Kur gājāt pēc tam? Leciņš gribēja pagriezties karuselī. O, es to griezu. Un mēs griezāmies, un leciņš sarēba. Man arī sarēba galva. Tad mēs pamāņām tevām, un leciņš gribēja atnākt apsveicināties. Un es iekāpu kakā, un tā bija pēkaina. Un tad mēs lecām uz soliņu. Tā gan? Flop, es noliku leciņu uz soliņu. Protams. Viņš tevi tur noteikti gaida. Kāpēc vēl kavējies? Nāc, Flop!
Nāku, Bing! Veiksmi! Leciņ! Ai, viņa te nav, Flop! Kur viņš varētu būt? Es viņu te noliku. Un ko tad mēs darījām? Gājām pie āmas. Kur pripoči iekuriņš? Tur lejā. Rekur leciņš! Leciņ! Lūdzu! Leciņ, es tevi pazaudēju un tagad atradu. Leciņš priecājas, ka mēs viņu atradām. Malacis maziņais. Skriesim pastāstīt amai. Nudien. Sveiki! Mēs ar leciņu spēlējāmies parkā un leciņš pazaudējās. Es mīlu leciņu un baidījos, ka viņš pazaudējās. Tad āma teica, lai neuztraucos. Es saku, koncentrējos un atcerējos visas vietiņas, kur devāmies. Un tā es atkal atradu leciņu. Atrast leciņu? Bingam tas patīk. Un vairs nepazaudējies. Viņš nepazaudēšoties. No bērni, kurš gatavs šodien uztaisīt ko īpašu? Es esmu gatavs! Kas tas ir, amma? Tas ir ogalvis! Es tādu gribu! Es arī! Jūs visi sev tādus uztaisīsiet! Vai tā ir zāle? Nē, Pando! To sauc par kresi! Un to var ēst! Jā, lūdzu! Slops ogalvim griež matiņus! Kreses ir gardas! Pagaršojiet! Ņemīgs! Man garšo! Man arī garšo! Fuj! Pando! Labi! Lai tiktu pie tāda cilvēciņa, vispirms jāuztaisa jūsu olais sejiņa. Izskatās jauki! Manējais būs priecīgs. Viņu sauc par Oliņu. Es savu saukšu par Šeliju. Manējais ir Briesmona. To sauc. Manu sauc Sula, ja tā ir ļoti līdzīga manam. Kāpēc Oliņam nav matu, Flop? Tie sāks augt, kad būs iestādījis sēkliņas, Bing. Lūk, slāpjas vates kumšķītis, ko ielikt olu galviņā. Lien iekšā! Lien tik iekšā! Labi! Gatavi audzēt matiņus! Izstiepiet rokas! Bet tās ir sēklas! Tā tiešām ir, Sula! Un tās jāieber oliņās! Jā, mazajām sēkliņām priekšā liels darbs! Vajadzēs laiku, lai tās pārtaptu oliņu matos! Teciet sēkliņas! Tā! Tev izaug skaisti mati! Tās neaug, amma. Tās jau neizaug uzreiz, Bing. Vajadzēs nedēļu, lai jūsu ogavie mati izaugtu tikpat gari kā manējam. Cik ir viena nedēļa? 7 čučēšanas. 7? Bet tas ir ilgs laiks, amma. Jā, lai augtu, zālītei vajag 2 lietas. Daudz gaismas un ūdeni. Tādēļ noliksim olas uz palodzes un ikdienas aplaistīsim. Es negribu gaidīt 7 čučēšanas. Nu, tu manīsi atšķirību jau pēc 1 čučēšanas, Bing. Labi, ogalvīšu taisītāji. Tagad laiks rotaļām. Jā! Spēlējam tējošanu, Sula. Es zinu. Tev viss kārtībā, Bing? Es čuču! Lai oliņam mati paaugtos. Iesim paskatīties. Oliņ! Ai! Lai mati izaugtu, jāpagaida, Bing. Bet es vienreiz pačučēju. Ak, Bing, es zinu, ka gaidīt ir grūti, bet tai jābūt kārtīgai čučēšanai mājās. Amma, vai drīkst iziet ārā? Lieliska doma! Skrienam, Bing! Vai jūs vēlaties baudīt teju, Amma un Flop? Jā, lūdzu! Izklausās jauki! Nāc ar mani, Oliņ! Laukā ir daudz gaismas! Oliņ! Pats ir vēl ūdentiņu! Ko
Ko tu tur dari, Bing? Amma teica, ka oliņam vajag daudz ūdens, lai augtu mati. Un es tos audzēšu. Oh. Tūlīt būs ūdens, oliņ. Oh, nē! Oliņ! Nē! Oh. Oliņam viss kārtībā. Baidie! Ak, nē! Bings saplēs savu olu. Kā tas gadījās? Es gribēju, lai oliņš aug ātrāk. Nabaga Bings. Es lēju viņam ūdeni no šļūtenes. Varbūt ūdens bija par daudz, Bing. Jā. Varam viņu salabot, Amma? Vai, man ļoti žēl, Bing. Viņš ir pārāk saplīsis. Oliņš ir saplīsis, bet sēklas ne. Vai Bings var uztaisīt jaunu, Amma? Vai tu to vēlētos, Bing? Jā, lūdzu. Labi. Jā! Tad iesim. Es ir vienam, Bing! Aši! Lūk. Man nav čaumelas. Tu vari ņemt šo, Bing. Vari zīmēt otrā pusītē. Jā. Skat, Flop, tas ir oliņš. Aha, sveiks, oliņ. Te būs sāklas, oliņ. Noliksi oliņu pie pārējiem ogalviem. Jā. Tad nāc. Sēdi, oliņ. Pie saviem draudziņiem. Kas tas, Amma? Nu, paskatīsimies. Šajā zīmējumā parādīts, cik dienu ogalvju matiņiem jāaug. Katru dienu varēsiet izkrāsot vienu oliņu. Jā, izkrāso pirmo bildīti, Bing. Tā. Līdz rītam, oliņ. Mālacis mazulīt. Es uztaisīju olgalvi oliņu, bet negribēju gaidīt septiņas čučēšanas, līdz izaug zaļi mati. Tāpēc es ar šļūteni uzlēju oliņam pārāk daudz ūdens, un viņš saplīsa. Bet es tā negribēju. Bet es uztaisīju jaunu oliņu un šoreiz nogaidīju septiņas čučēšanas, līdz viņam izauga mati. Pagaidīt! Bingam tas patīk. Skat, kādi mati! Vēstules! Ņem! Šī ir tev, Bing. Man? Vai no Sullas? Atversim un uzzināsim. Ir no Sullas! Jā, no Sullas. Tur teikts, Bingam... Mīlu Sulla. Cik smuki! Varu uztaisīt viņai? Jā. Uzdāvināsi vēlāk, kad iesim spēlēties. Labi! No, kas mums vajadzīgs? Kartiņa. Rozā. Sullai patīk. Krītiņi. Deklarācijas! Neaizmirsti līmi, ar ko to visu salīmēt kopā. Krītiņi. Ko tu tur zīmēsi, Bing? Sevi. Un Sullu. Un burju nūjiņu Sullai. Viņai patiks. Lūk. Burju nūjiņa. Sullai ļoti patiks. Ko vēl? Mirdzumi! Sullai patīk mirdzumi. Viņai tos vienmēr līmē uz bildēm. Laba doma. Ņem līmīti. Mirdzumiņus. Tap, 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 tap. Tap, tap, tap. Tā. Sullai patiks. Tas gan. Mums ir bilde un ir mirdzumiņi. Kas tālāk? Makaroni! Sullai patīk! Jā! Sullai patiktu taureņu vai spirāļmakaroni? Taureņi!
Sulai patīk taureņi. Paldies, Flop. Tup, Līmi. Tup, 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 tup. Prātīgi, Bing. Tie pielips arī, ja būs mazāk līmes. Bipupu, bibubi. Tā. Līme vēl slapja, Bing. Un slidena, Flop. Noliksim to uz galda, lai tā mazliet nožūst. Lūk, liec vēl. Makaroni paliks? Jā, noteikti. Dup, dup. Sēdiet, makaroni. Sullai patiks. Tā, ko tālāk? Sullai patīk? Spalvas? Jā, spalvas. Vai tev ir dzeltenā kā pīlīte? Jā, te būs dzeltena. Līmi. Pam, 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 pam. Spalvas man, spalvas sulai, spalvas, spalvas, spalviņas. Fum! Ir! Cik burvīga bildīte, Bing! Ir gatava? Jā, vai varam nest to sulai? Vai tā nožuvusi? Jā, gana sausa. Ejam! Pagaidi minūti, Flop! Mēs aizmirsām dārgakmeni sulas nūjiņai. Tas gan. Dārgakmeni noteikti vajag. Sameklēsim. Šo te sulai ļoti patiksies. Līme netek, Flop. Vajadzēs vēl līmi. Līme. Lūdzu. Paldies, Flop. Līme netak, Flop. Dosi man pamēģināt? Nē, es pats varēšu. Nē! Līme izlija visur. Ak vai, patiešām visur. Ak, Flop, tagad visur ir fuj. Tas nemaz nav fuj, Bing. Tikai salīmējies. Ja līmes stipri spiež, reizēm tā gadās. Tas nav nekas traks. Tagad sulai nepatiks. Varbūt tev tas tikai jāpabeidz, Bing. Vai sulai patīk vēl kas, ko varam pielīmēt klāt? Viņai patīk mirdzumiņi. Jā, pielīmēsim arī tos. Labi. Lūk, mirdzumiņi. Uzmanīgi, Bing. Mirdzumiņi. Gatavs? Jā. Skat, Flop. Ak, cik skaisti. Sulai ļoti patiks. Mālacis mazulīt. Iesim, uzdāvināsim sulai. Tā gan. Sveiki! Sula uztaisīja man kārtiņu. Es viņai ar makaroniem, mirdzumiem, dārgakmeņiem un spalvām. Sulai tie dikti patīk, bet tāda līme un viss bija fuj, tāpēc es saskumu. Es sabēru daudz mirdzumus un kļuva vēl smukāk. Ja jums šķiet, ka bilde ir fuj, varbūt tā vēl nav gatava. Kartiņu uztaisīt, tas Bingam patīk. Dikti arī man! Sveiks, Arlo! Sveiks, Arlo! Sveika, Pečet! Sveiks, Bing! Flopam ir iepirkumu sāraksts un es palīdzu. Sveiks, Flop! Sveika, Pedžet! Kas ir pirmais, Flop? Skatāmies. Pirmais ir kāpostiņš. Kāpostiņš! Lūdzu! Paldies, Bing! Tā, vēl mums vajag 6 burkānus. Es atnesīšu! Burkāniņi! 1, 2, 3. Man ir 3, Flop! Jauki! Un man ir 4., 5. un 6. Burkāni man garšo vislabāk. Jā,
un šie izskatās gārdi. Vai vajadzīgs vēl kas, Flop? Jā, olas. Lūk! Prātīgi, Bing! Jā, olas ir ļoti trauslas. Labi. Mālacis, Bing. Tas arī viss. Es aizmirsu vienu lietu. Kādu? Kārumiņu. Pēc vakariņām. Kādu kārumiņu? Vai tu gribētu izvēlēties, Bing? Jā, man labi padodas. Šos? Nopārkam šos? Lūdzu, Flop. Protams. Burkānu kēksiņi. Man tie arī garšo visvairāk. Šis būs man un tas Flopam. Lieliski izvēle, Bing. Tā, vai tas ir viss? Jā, man šķiet, ka viss. Viens kāposts. Un seši burkāni. Un olas. Vai die, vai tā ieplīsusi? Nē, šķiet viss kārtībā. Tad jau labi. Lūdzu, Flop. Lūdzu. 4,50 Flop. Lai vakariņas labi garšo. Paldies, Pedžet. Kur Bings? Nāc, Bing. Jāgatavo vakariņas. Jā, vakariņas. Lūk, kur tu esi. Nāc, iesim. Atā, Flop. Atā, Bing. Uzredzīti, Pedžet. Atā, Pedžet. Atā, Arlo. Flop, drīkstēšu palīdzēt gatavot vakariņas? Protams, tas būtu jauki. Sveiki, es cenšos atrast bibliotēku. Jā, brauciet līdz ceļa galam. Tad pa labi. Un tad pie Luksafora pa kreisi. Un bibliotēka būs labajā pusē. Paldies, jūs esat ļoti laimīgs. No par ko, visu labiņu. Uzredzi. Kas tev tur ir, Bing? Končiņa. Zēmeņu. Kur tu to ņēmi? Tā ir mana. Atradu veikalā. Un vai par končiņu mēs samaksājām? Nē. Nu, jā. Ja neesam par končiņu maksājuši, tā joprojām pieder Pedžetai. Vai varu paturēt? Nē, Bing. Tā nav tavējā. Kāpēc nav? Ja paņem kaut ko nesamaksājis, tas nav pareizi. To sauc par zakšanu. Es varu to atdot. Varētu atdot. Bet vai kāds tagad gribēs to pirkt? Nē. Es to salaizīju. Pareizi. Nevaram nolikt atpakaļ. Es nezināju, ka apzagos. Man ļoti žāl, Flop. Es zinu. Dosimies atpakaļ un parunāsim ar Pedžetu. Labi. Tad aiziet. Sveiks, Bing. Sveiks, Flop. Jau atpakaļ. Sveika, Pedžet. Sveika, Pedžet. Viss kārtībā, Bing. Man ļoti žēl, Pedžet. Žēl, Bing? Par ko? Es nozagu končiņu. Es nezināju, ka apzagos. Un to salaizīju. Labi. Vai man to paņemt? Jā. Paldies, Bing. Tev nevajadzēja ņemt končiņu, bet tu esi ļoti drosmīgs, kā atnāci atvainoties. Paldies, Pedžet. Jauki. Nu, samaksāsim par končiņu. Lūgtum. Paldies, Flop. Es zinu. Es varētu samaksāt par šo končiņu ar šo. Paldies, Bing. Tu esi ļoti laipns, bet nevajag. Flops jau samaksāja par končiņu. Lūdzu, paturi to sev. Paldies, Pedžet. Mālacis, mazulīt. Nāc nu. Atā, Pedžet. Atā, Bing. Atā, Flop. Uzredzīti, Pedžet. Es palīdzēju Flopam iepirkties vakariņām. Un es esmu labs palīgs. Tad es paņēmu končiņu.
un nesamaksāju. Un to sauc par zagšanu, jo tā darīt nav labi. Nevarēju nolikt to atpakaļ, jo biju salaizījis. Tādēļ atvainojos Pedžitai, bet Flops samaksāja par končiņu. Un es devu Pedžitai burkānu keksiņu, bet viņa teica, nē, jo tas bija manējais. Atvainoties? Bingam tas patīk. Tagad varam apēst keksiņus, Flop. Skat, Flop, zeltanās puķītes. Tās ir pienenītes. Pienenītes. Daudz pienenīšu. Nudien. Varam uztaisīt bildi, Flop? Laba doma. Tā, Bing. Saki, burkāni ar sieru. Burkāni ar sieru. Parādīsi? Jā. Vai ļausi arī man? Jā, lūdzu. Saki, burkāni ar sieru, pienenīt. Vai drīkstu to noplūkt? Protams. Vai paturēsi, Flop? Burkāni ar sieru. Burkāni ar sieru. Cik tā smuka, Flop. Un šī? Paskaties! Kas tas ir, Flop? Tā arī ir pienenīte. Re, aug no vienas saknītes. Tā ir pūkaina. Vai! Tās nolūza! Tās ir sēklas, kas gatavas aizlidot. Sēklas? Tās lido! Jā, tā tam jābūt, Bing. Vējš palīdz tam aizlidot. Kur tās nolaidīsies, izaugs jaunas pienenītes. Sameklēsim vēl! Es gribu to izdarīt vēlreiz. Tā sēkliņas! Es to izpūtināju! Jā! Es gribu vēlreiz īt! Sveiks! Sveika, Amma! Sula, grib parunāt jā, ar Bingu? Jā, protams! Sveika, Sula! Sveiks, Flop! Vai Bings ir? Jā, ir! Bing! Jā? Tev zvana Sula! Sula! Man ir pienenīte, tā ir pūkaina un mīksta ar daudz sēklām. Es arī tādu gribu. Labi, Sula, es tev aiznesīšu. Jā! Un tu varēsi to aizpūst. Vuš! Atā, Sula! Atā, Bing! Uz redzīti, Sula! Skat, Bing, tā ir pēdējā pienenīte. Šī būs Sulai. Prātīgi, Bing, neaizpūt to. Ir vējains. Nē, vējš. Naisfušini Sulas pienenīti. Mums jātiek tik tālu, Flop. Tu to paveiksi, Bing. Skat, Flop. Es nefušinu. Malacis, mazulīt. Vai, nē. Sulai vēl daudz atlicis, Bing. Gandrīz galā. Nudien. Sveiki! Sveika, Sula! Te būs tava pienenīte. Parādi man, Bing! Nē, tev jākāpj lejā un tā jānopūš. Labi, nāku! Paldies. Kas tad mums atnācis? Sveika, Amma! Es to daļ. Labi. Kas tev tur ir, mazulīt? Man ir... Bing! Sula! Paskat! Vaidīja! Paskat! Tava pienenīte, Sula! Visas sāklas aizlidoja. Vaidie! Es nogāju garu ceļu no turienes.
un atnācu līdz šejienei. Tu to paveici lieliski. Es gribēju parādīt pienenīti, un tad tu to aizpūstu. Es zinu, ka esi vīlies, Bing, bet Sula tevi apskāva, jo tik ļoti priecājās tevi redzēt. Es zinu. Paskat, Bing, sēklas lido augstāk un augstāk. Uz kurien tās lido? Nu, varbūt tās nosēdīsies te pat aiz stūra, bet varbūt parka otrā malā. Vai Binga dārzā? Jā, Sula, tās var aizlidot pat līdz Binga dārzam. Un izaugt par jaunām pienenēm. Atā pienenīšu sēklas! Flop! Es uztaisīju bildes. Jā. Skat, Sula. Tas esi tu, Bing. Un re, kur Flops? Re, Bispis Mārīte. Es to nemaz nepamanīju. Re, šī izskatās pēc tavējā, Sula. Purvīga. Ai, cik smukiņa. Paldies, Bing. Mua. Sveiki! Mēs atradām dzeltenas puķītes, un Flops teica, ka tās esot pienenes. Tad es ieraudzīju pūkaini, tai bija sēklas, un tās var aizpūst. Es aiznesu vienu Sulai, bet viņa mani samīļoja, un visas sēklas aizlidoja. Es to negribēju, bet tas nekas, jo tās kaut kur nolaidīsies. Un izaugs par jaunām pienenītēm. Pienenes? Bingam tās patīk. Vuš! Palīdzēt, Bing? Jā, lūdzu, Flop. Kur to ceļam? Te. Uz manas mājiņas. Nāc iekšā, Flop. Omulīgi. Tie būs Sula, Koko un Čārlīs. Es paslēpšos. Gatavs? Jā. Sveiks, Flop. Sveika, Koko. Sveika, Sula. Sveiks, Čārlī. Tu šodien jestras? Nevar sagadīt, ka tiks laukā no ratiņiem. Kur ir Bings? Bing, kur tu esi? Bū! Esmu šeit, mājiņā. Vai drīkst ienākt? Gluži kā spēlē ar lielo ļauno vilku. Traki forša. Es zinu to spēli. Mazo Bing, vai iekšā ledisi? Nē, lielo ļauno vilku. Pie manis netiks. Tad pūtīsim un elsīsim un tavu māju sagrausim. Nē! Tā ir mūra māja. Tā ir ļoti, ļoti stipra. Spēlēsim lielo ļauno vilku. Tā ir varana ideja, Sula. Drīkst būt lielais ļaunais vilks. Labi, Sula, tu vari tu pēc salmu namiņā. Nās, Čārlī. Es būšu žagaru namiņā. Un es būšu lielais ļaunais vilks. Tev jābūt baisākam, Bing. Tā būs labi. Čārlī. Čārlīs arī grib spēlēt. Kas viņš varētu būt? Čārlīs var sēdēt mūra namiņā. Jā. Es zinu. Tā būs vilka aste. Tā ir. Jā. Tā ir, Bing. Nāc, palīdzēšu. Nu, re. Sula, tev jāuztiek savu namiņš. Jā, pareizi. Sula, būtu labs salmu namiņš. Jā, paldies, Flop. Mazā Sula, vai iekšā laidīsi? Nē, lielo ļauno vilku, pie manis tu netiksi. Tad es pūtīšu, elcīšu un tavu māju sagraušu. Lielais lielais vilks man uzbrūk. Es tevi noķeršu, Sula. Mazā Sula, nāc iekšā manā žagaru namiņā. Palīdzi, mazā Koko, palīdzi man. Mazā Koko,
Mazā sula, vai iekšā laidīsiet? Nē! Lielo ļauno vilku pie mums netiksim! Tad es putīšu, elsīšu un jūs mājus sagraušu! Lielais ļaunais vilks dzenis mums pakaļ! Palīgā! Dzenis pakaļ lielais ļaunais vilks! Nākamie mēs, Čārlī! Nāc, iesim iekšā mūra namiņā! Nāc! Aši, mazā sula! Labi, mazā koko! Viņš dzenis mums pakaļ! Viņš ir tik bais! Mazo Čārlī, mazo Koko, vai iekšā laidīsiet? Nē, lielo ļauno vilku pie mums netiksi! Tad es pūtīšu, elsīšu un jūsu māju sagraušu! Bing! Šis taču ir mūra namiņš, atceries? Vilks tajā iekšā netiek, Bing! Tas ir vienāk! Nē, lielo ļauno vilku pie mums netiksi! Bet es to uztaisīju. Bing, tā ir spēle. Lūdzu, ielaidiet. Nē, lielo ļauno vilku, aiz durvīm palīdz. Bet tas ir mans namiņš. Bing! Es vairs negribu spēlēt. Kādēļ, Bing? Es negribu būt lielais ļaunais vilks. Es gribu iekšā pie pārējiem. Tā jau tikai spēle, Bing. Vairs neviens nevar iet mūra mājiņā. Piedod, Sula. Piedod, Koko. Es negribēju sabojāt spēli. Nē, pārdzīvo, Bing. Nieks vien. Uzcelsim tavu mājiņu vēlreiz. Jā, labi. Spēlēsim no jauna. Šoreiz tu varēsi iet mūra namiņā, Bing. Šķiet, Čārlīs grib būt ļaunais vilks. Jā, viņš izklausās pēc vilka. Tā, nu tu esi lielais, ļaunais Čārlī vilks. Tu pat tiešām izskaties pēc vilciņa, Čārlī. Ierūcies, Čārlī. Šādi. Uzmanieties, vilks nāk! Sveiki! Mēs spēlējam vilka spēli, un es aizpūtu salmu namiņu, žagaru namiņu, bet tad es netiku mūru namiņā, jo biju lielais ļaunais vilks. Rār! Bet te es uztaisīju to un negribēju palikt laukā viens, tāpēc saniknojos un namiņu izjaucu, sapostīju visiem spēli. Ja gribi citu lomu, pasaki! Varbūt kā cits vēlēsies būt lielais, ļaunais vilks. Māju uztaisīt. Bingam tas patīk. Tu iekšā netiksi. Ruk, ruk, ruk. Ruk, ruk. Kur ir tava vietiņa, gotiņa? Flop. Kad beidzot atnāks Koko un Čārlīs? Viņiem drīz būtu jābūt klāt, Bing. Lūk arī viņi. Flop, es gribu uztaisīt bū. Koko un Čārlijam, un viņus pārsteigt. Lai notiek, es viņiem neteikšu, kur slēpies. Gatavs? Jā. Sveiks, Flop. Sveika, Koko. Sveiks, Čārlī. Čārlīs Čuč, nepamodini viņu. Un, Flop, kāpēc Bing slēpjas aiz dīvāna? Bing, ko tu dari? Bū! Bing! Es zināju, ka tu ir tupi, jo ieraudzīju tavas garās ausis. Nāc, nu, Čārlī. Es būvināšu vēlreiz. Labi, ja nu dien gribi uztaisīt riktīgu bū, tad tev mani jāpārsteidz. Labi. Bing, es tevi redzu. Es redzu tavas saslītās aušeles. Ausis. Ausis. Nekāds bū nesanāks, ja es zināšu, kur slēpies. Bū! Bing! Gribi, lai iemācu tev uztaisīt īstu lielu bū? Lūdzu, jā, lūdzu! Ja gribi taisīt lielu bū, tevi nedrīkst redzēt. Labi, man padodas slēpties. Bing! Es tāpat redzu tavas saslētās aušķeles.
un redzu, kur paslēpies. Panāc! Tā jau labāk! Un vēl kas, ja gribi uztaisīt lielu bū, tev jāiet klusītiņām. Šādi! Čau! Čau! Apa čau! Kuš! Un tad, ja būsi pavisam klusiņš, varēsi... Bū! Un atceries, esi neredzams, nedzirdams, un tād... Bū! Esi neredzams, neredzams, nedzirdams, un... Redzi? Kā taisāms lielais bū? Skat, Bing, es saliku to attēlu. Es uztaisīšu lielu bū flopam. Labi, kuš, taisīsim lielo bū abi. Bing? Koko? Kur jūs esat? Es kur viņi palikuši? Kur gan viņi ir? Es saliecos. Mēs tevi bojinājām, Flop, mēs bojinājām. Tas bija smieklīgi, un tu ieklīcies. Jūsu bū bija tik labs, ka saliecās pat spēlīte. Tas mums gan izdevās. Vēl vienu, vēl vienu. Tā. Vai kāds redz, kur palikusi gotiņa? Izklausās, ka Čārlijs mostas. Lielu bū Čārlijam. Esi neredzams, esi nedzirdams, neredzams. Bing, pag! Bū! Aši! Čārlī! Kuču, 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 kuču. Čārlī, es negribēju viņu saraudināt, Flop. Rīmsties, Čārlī, neraudi. Bīsi, ka es spēlējos. Mēs spēlējam lielo bū. Jā, būs labi. Mazais bū. Piedo, Čārlī. Jā, Čārlijam viss labi. Kukū. Un kā tev, Bing? Kāpēc Čārlijam nepatika lielais bū, Flop? Šķiet, Čārlijam tas bija mazliet par lielu, un viņš čučēja. Tu tak mums vēl pavisam maziņš, vai ne, Čārlī? Pip, bet bebīšiem patīk bū. Tā ir, bet viņiem tik mazi bū. Mazuļu bū. Bū. Mazulīšu bū. Bū. Viņam patīk. Jā, patīk. Čārlijam patīk mazuļu bū, vai ne, Čārlī? Mazuļu bū. Bika bū. Kukū. Mazuļu bū. Čārlī bū. Kukū. Malacis, mazulīt. Bū. Mēs ar Koko spēlējām bū. Koko teica, lai sanāktu labs bū, jāslēpjas un jādara šādi. Un bū! Uztaisījām lielo bū flopam, un viņš paliecās! Pat spēlīte saliecās! Bet es uztaisīju bū mazajam Čārlijam, un viņam tas nepatika. Mazulīšiem patīk tikai mazuļu bū, īpaši, ja viņi vēl nav pamodušies. Bū! Bingam tas patīk. Un mazuļu bū patīk Čārlijam. Bū!
Tu vēl esi par mazu neaizniegs, Čārli. Tev ir pīkstis. Oh! Nāc, Bing! Tā iesprūdusi! Es nocēšu, Bing! Es pats! Bet tu esi pārāk īsiņš! Varēsi es nekad izaugsi garāks kā es! Es esmu garš! Skat! Redzi? Augšanas vītriņas! Es biju tik garš, un tik garš, un tik garš arī, un tik garš esmu tagad. Oh, Flop! Tagad esmu garāks! Oh! Vai varam uzvilkt jaunu svītriņu? Kā tad? Paņem grāmatu un krītiņu. Grāmatu? Lai novilktu taisnu līniju, Koko. Gribi paskatīties? Labi, Flop! Vispirms Bingam jānostājas uz pilnas pēdiņas. Pēdiņas vietā, Bing? Jā. Tad Bingam taisni jāizslēj galviņa. Galviņa taisni, Bing? Jā. Un ausis? Tagad Bingam jāpiespiež dupsītis pie sienas. Dupsis vietā, Bing? Jā. Labi. Tagad uzlieku viņam uz galvas grāmatu un uzvelku augšanas svītriņu. Vai lūdzu iedos man krītiņu? Paldies, Koko! Labi, esi gatavs, Bing? Jā! Čārli! Stāvi kā statuja! Tā ir! Vai tagad esmu garš, Flop? Paskaties uz savu augšanas svītriņu! Es izaugu! Esmu garš! Tu esi garāks, Bing! Bet es tik un tā esmu garāka! Nomēri mani! Nudien! Paraudzīsim, cik tu esi gara, Koko! Labi! Pēdiņas pie zemes? Pie zemes un ausis lejā. Pāreizi. Galviņa augšā? Augšā un dupsis ievilkts. Es zinu, kā mērīties, Flop. Ah, krītiņš laukā? Es zinu, kā mērīties, Flop. Nu, dien. Stāvi kā statuja. Lūk, Koko, tava augšanas svītriņa. Re, es esmu garāka par tevi. Es esmu šeit visgarākā. Esmu garāks par Čārliju. Un garāks par mani? Garāks par tevi un par tevi. Es padošu. Nu jau esmu garš un aizniegšu. Tu tā pat esi par īsu. Nesmu viss, es izaugu. Ņem. Redzi? Pamērīsim vēlreiz. Drošības labad. Pilna pēdiņa. Jā. Nolaista galviņa. Dupsis. Jā. Stāvi kā statuja! Nu re, lūk, cik garš tagad esi. Bet es esmu tik garš! Nē, vairs jau nē. Es pati uzvilku svītriņu. Bing, zini ko? Tu noaugi uz leju! Nē! Ja augsi uz leju, tu nevarēsi aizniegt savu lidmašīnu un gaismas slēdzi. Nē! It neko! Un, ja turpinās augt uz leju, drīz būs maziņš kā Čārlijs! Es neesmu bebītis, es esmu garš! Kas noticis, Bing? Es noaugu uz leju! Tu kļuvi īsāks? Jā, es uzvilku jaunu līniju te. Viņš kļūst īsiņš! Es kļūšu maz kā Čārlijs. Čārlijs? Varbūt pat mazāks. Pārbaudīsim līniju vēlreiz. Krītiņu lūdzu. Pilna pēdiņa. Jā. Galviņa augšā. Un ausis. Vai, es par ausim pavisam aizmirsu. Jā. Piespied dupsīti. Tu es arī liku. Stāvi kā statuja. Tā. Es izaugu atpakaļ. Es esmu garš. Tu nemaz nekļuvi īsāks, Bing. Cilvēki aug garāk, nevis saraujas. Oh, Čārli!
Es tev to padošu. Te nu būs, Čārlī. Malacis, mazulīt. Ka Čārlīs būs garš kā es, varēs mantiņu aizsniegt pats. Tā gan? Nāc, Bing! Labi. Sveiki! Flops uzzīmēja uz sienas vītriņu, lai redzētu, vai esmu paudzies, un es biju! Tad Koko uzzīmēja citu svītriņu un teica, ka es esot noaudzis uz leju. Es sabijos, ka augšu uz leju, līdz būšu maziņš kā Čārlīs. Bet viss bija kārtībā, jo Flops pārbaudīja svītriņu. Koko bija aizmirsusi manas ausis. Todēļ svītriņa nošūts. Muļķīte, Koko, uz leju neviens neaug, tikai uz augšu. Augšana? Bingam tā patīk. Un es esmu garš.